Šajā modulī jūs apgūsiet, kā darboties programmas kalkudēlā, kā izveidot darbu grāmatu, kā sastādīt matemātisko izteiksmi, kā izmantot programmā iestrādātās funkcijas, kā pielikt šūnām formātu, kā veikt izmaiņas programmas kārtu dokumentā, kā ievietot diagrammas, kā sakārtot datus noteiktā secībā. Kā sagatavot dokumentu izdruku, kā lietot palīdzības sistēmu. Izklāja lapu programmas paredzētas Āzonomiskajai apreikšanai un datu dokumenta noformēšanai. Izklāja lapu pielietošanas iespējas ir praktiski neierobežotas. Finanšu dokumenti, atskaites, pavadzīmes. Zinātnisko pētījumos iegūtās informācijas apstrāde, statistiskā analīze, izdevuma aprēķins. Izklājlapu programmas izmanto kā universālu programmu visur, kur ir darbs ar struktūrētu datu sagatavošanu un apstrādi. Daudzpusēju tālāk, ērti izveidot pārskatāmus, apjomīgus plānošanas kalendārus, piemēram, kāda projekta norisei. Izklājlapu programmās iespējams atvērt daudzu citu specializētu uzskaites programmu datnes. Praksē bieži nākas aizpildīt jau kādu iepriekš sagatavotu un noformētu izklājlapu dokumentu. Šajā gadījumā lietotājam jāprot ievadīt datu izklājlapā, aprēķinu formulas jau būs izveidotas un iekļautas, tāpat dokuments jau būs noformēts un sagatavots izdrukas. Izklāja lapas varbūt papildināt ar dažādiem elementiem, attēliem, diagrammām, zīmējumiem. Ievērojiet, ka mācību materiālā apskatīta programmas OpenFuce, org, Kalku versija 3.2 operētāja sistēmas Linuks Up un Ubuntu 10.10.5 GM. OpenOffice programmu grupā izklāta lapa, kuru man ir kutsuļā. Lai atvērtu programmu, OpenOffice Kalku, izpildi komandu operētāju sistēmas programmu izvēlnē Applications, OPS, Update. Programmas dokumentu sauc par darbfrāmu. Savukārt darbfrāma sastāv no darblapām. Pēc noklusējuma jaunā darbā grāmatā iekļautas trīs darblapas. Daudzādas lapas ir maināmas. Programmā OpenFuiler, kas ir maksimāli iespējamais darblapu skaits vienā darbā, ir 256. Katra darblapa sadalīta kolonās, pa vertikālām un horizontālās rindās, iegūstot šūnas kurās var ievadīt informāciju un matemātiskās izteiksmes. Kolonas apzīmē ar latīņu alfabēta atsevišķiem burtiem un to savienojumiem. Rindas apzīmē ar kārtas skaitli. Šūnas apzīmējums sastāv no kolonas burbuļu, burtiem un rindas numura, piemēram, A4. Nosacīti var uzskatīt, ka šūna ir izklāst lepas pamatelements. Šūnā ievada datus, formulas, šūnai piemēro formatējumu, kas savukārt nosaka šūnas satura izskatu un izvietojumu. Ņemiet vērā, ka īpaši lielu izklāstu lapu dokumentu gadījumos lietotājs var saskarties ar programmas iespēju ierobežojumiem, apjomā izklāstu lapu skaitā, vienā darbgrāmatā arī rindu un kolonu maksimālo skaitu. Datu apjoma ierobežojumus iespējams palielināt ar papildus līdzekļu palīdzību. Tam nepieciešamas speciālas zināšanas.